Optibet Hockey Līgas regulārās sezonas spēles starp Alīnas Vēnta 2002 un Hockey Skolas Rīga komandām. Rīpu atgūst Hockey Skola Rīga. Pitsbergs. Labi, ļoti labs uzbrukums. Ļoti labs uzbrukums. Werners Pitsbergs parāda to, kāpēc viņš ir rezultīvākais. Un šeit ļoti labi piespēl Mežarupis, bet tiek atbruņots vēlreiz Priedē. Un lielisks turpina spēlēt Beķers Brīvkalns. Tā kluba Mogols sastāvā. Šeit Miķels Relis vēlreiz ļoti aktīvs, ļoti pamanāms. Tas viņam ir diezgan pašsaprotami. Mētiens būs pujāts. Pauze. Mētiens. Bloķēts. Ļoti cie... Un vārti! Vārti. Hokeja klubā Olimp Venta 2002 vārtus gūst. Šķiet, ka 15. Numurs Sandis Mežarupis. Skatīsimies atkārtojumā. Uzbrukums turpinās Adaļsons. Brahmanis. Svārts metiens vārti. Nu, nepamanīja, vai tur pielaboja vārtu priekšā. Skatīsimies atkārtojumā, bet katrā ziņā ļoti. Rīdznieki Kruklīts iesāk viņu uzbrukumu šeit. Jānsons labi pie apmales aptur. Matejko. Mežarupis aiz vārtiem. Cīnās ar Ripu. Par Ripu. Un šeit bīstam vārti! Nu, ļoti neuzmanīgi nospēlēja Olimps Vēnta komandu. Un jāņem savus vārdus apakaļ. Rēbiks Kruklīt. Pujats metiens garām. Labs metiens Georgi Pujats izpildījumā. Un šeit arī jaunie rīdznieki nospēlē pasīvi. Brahmanis vārti! Ļoti dārgi samaksā par šo kļūdu. Hokeja skola Rīga. Izveidojušies gandrīz kā vairākumā. Olim hokejisti uzmetiens. Pirmo reizi Rolovs ieslaistās spēlē. Pēc Werners Fritzbergs. Ļoti skaits Fritzbergs. Un pārliecinoši vārtovs darbojas Kārlis Zakrevs. Werners Fritzbergs parāda, ka nevēlti viņš ir rezultāt. Laicīgi atrod Miķēlu Rēdli. Mežarupis. Atdod piespēlu vēl tālāk. Vārti! Palssvars. Tieši tā. Palssvars gūst otros vārdus. Savus otros vārdus šīs dienas spēlē. Nu, rezultāts jau. Mētums bloķēts. Olviņa pretuzbrukums Priede. Rēdliks. Un Leinieks. Kāpēc notīm? Šeit arī stiepās pēc Rīpas. Tiepās pēc Rīpas vairāk viens no Hokeja Skola Rīga aizsargiem. Oleks Sorokins ar kaut ko ļoti neapmierināt. Un Mārtiņš Leinieks pārķer viņu piespēlē, bet šeit labi nospēlē Krūklīts. Viņš ir pārķis Rīga, bet arī šeit. Un iespēja viens pret vienu. Miķels Rēdliks. Un vārti. 6-1. Rezultāts 6-1 kļūst jau. Jāspēlē trešajā periodā vēl 12 minūtes 54 sekundes, bet nu šeit ļoti, ļoti rūpīgi kļūdījās. Rīga pretuzbrukums nebeidzas ne ar ko. Šeit ļoti interesanti maiņa. Visi pieci spēlētāji dodas uz priekšu Olimpam un arī gūst vārds. Rezultāts 7-1. Nu, tā jau ir sagrāvja pēc. Pirmajām divām komandu tikšanās reizēm mēs varējām. Bazevičs metīs, Māni nemet, Miķels Rēdliks. Kobajas, Miķelis, Kobajas, Bazevičs. Šeit gan ir metiens vārtu stāps. Vārtu stāps cīņu ar priekšā un vārti. Rezultāts jau kļūst pavisam nepieklājīgs. 8-1. Kurš tad mums guva vārtus? Skatīsimies atkārtojumā. Šeit Kobajas Bazevičam. Adelsons ir pirmais pie Rīpas. Atstājto Rēdlikam. Rēdliks, Miķels Rēdliks. Dirigēs savas komandas vairāk. Miķels Rēdliks un šeit uzreiz bija Brakunim jāmet. Un labi Rolovs. Poļakovs arī ar Rīpu. Vodas uz priekšu Poļakovs. Dosies nostāties rīdziniekiem. Jā, izdodās. Rullers ar Rīpu. Šķiet sekos metiens no distances. Vārts priekšā ir. Un vārti! Ļoti vienkārši. Bez liekas izspēles.
bez liekas izspēles metiens no distances. Vārtu trafiks vārtu priekšā, spēlētāji vārtu priekšā. Neprecīzi piespēle no Bazevičs Kobam Jasam. Jasas piesa atstāt zonu, Fridsbergs šeit aktīvi, aktīvs, labs forčeks un iespēja. Lieliski spēlē vārtos Kārlis Zakrevskis. Jā, Olimps tomēr ir manām samazinājuši apgrieziens un Brahmaņa metiens. Spēle noslēgusies ar rezultātu 8-2 uzvaru pārliecinoši izcīnīja. Hokeja klubs Olimps Venta 2002.